Sociālās aprūpes centrā Mežciems rosība valda jau no agra rīta. Iestādē ir plašs un sauss pagrabs, kurš ar palīgu rokām tiek sakārtots, lai nākotnē kalpotu kā droša patvēruma vieta. Risku jau ir ļoti daudz. Mēs paši redzam, kāda ir laikapstākļu kļuvuši mainīgi. Ja? Tas pats tornādo risks. Ja? Tā kā izvērtējot šīs situācijas, mēs saprotam, mums ir jāpasargā gan savi darbinieki, gan savi iedzīvotāji. Ja? Sociālās aprūpes ēkā jāatbrīvo telpas no mantām, kas te krājušās gadiem. Pēc tam pagrabs tiks pārveidots par patvērni. Aizsargbūvē uzņēmuma Rīgas ūdens teritorijā galvaspilsētas centrā notiek viena no vērienīgākajām talkām tieši pagrabos. Pazemes kompleksa plašās telpas ir pieblīvētas ar nevajadzīgiem krāmiem un atkritumu konteineru. Talcinieki pildīja ātri. Telpas paredzētas izvākt pēc iespējas tukšākas, jo pagrabs nav tik sliktā stāvoklī, lai to vajadzības gadījumā nevarētu izmantot kā patvērni. Drošības kultūra, ja tā var teikt, līdz šim bija vairāk vērsta tieši uz civilās aizsardzības pasākumiem miera laikos. Ja, un līdz ar to viss pagrabs tā vispārējais, nu, viņu vairāk kalpoja kā noliktavs. Šobrīd jau mēs skatāmies šīm pagrabu talpām kā uz patvērumu vietām. Rīdzinieki šogad īpaši tika aicināti sakārtot arī savus ēkus pagrabus droša patvērumu veidošanai. Domes aicinājumam bija atsaukušies 1-3 daudzdzīvokļu māju pārstāvji. Pēc savstarpējām nesaskaņām vienas mājas iedzīvotāji atteicās piedalīties pagrabu sakopšanā. Zeltūdē, kur ir viena no divām talkā pieteiktajām mājām, pagraba sakārtošanai sastopam iniciatoru, taču palīdzēt nav ieradies neviens no ēkā dzīvojošajiem. Primārais mērķis arī ir, protams, mana paša drošība, ja šajā mājā dzīvoju, redzēt, kas tad reāli te pagrabā notiek un vai tas pagrabs reāli var būt man izlaicīgs patvērums. Būtu beidzot jāsaprot, ka tas apdraudējums mums ir reāls un viss var notikt nevis ilgtermiņā 28. Gadā un 30. Gadā, kad būs izstrādāts vadlīnijas, bet var notikt rīt. Ja. Viena no centrālajām talkošanas vietām šogad bija Zaķu salā. Tie uzkopšanas darbos piedalījās arī ārvalstu vēstniecību pārstāvji, bet vākt atkritumus zem ūdens palīdzēja, ūdenslīdēji un drons. Šī vietā ir ļoti liels piemēslojums un ir lielas lietas, kuras mēs gribam pamanīt un noteikti izcelt šodien. Šis apparāts palīdz. Viņam, protams, jācīnās ar straumi, jo šobrīd Hesas vaļā un strauma diezgan būtiska. Aizjot tālāk no krastā, strauma paliek stiprāka. Šogad lielajai talkai tika pieteiktas 1138 vietas, no kurām gandrīz pusē bija labiekārtošanas talkas. Madara Līcīte, Māris Justs, Latvijas televīzija.